Pēc izslēgšanas metodas mēs te sēžam un secinām, ka jāiet uz supersmaksveriem. Tieši tā. Tas ir lēmums? Nu, tas ir, jā, daļai arī lēmums, redzējums. Nu, arī promoters man tā saka, tas finansiāli. Mēs pastījāmies, ko es esmu pierādījis boksa pasaulē sev par tituliem iet runa. Jā. Un tagad ir savā veidā droši vien jānodrošina gan sevi, gan savu ģimeni, gan arī, lai es varētu pēc tam taisīt ar to, ko es esmu nopelnījis tālāko boksa industriju Latvijā, sporta industriju, ne tikai boksa industriju, vispār kā sports. Man tā, es esmu gan brīvajā cīņā gājis, gan kickboksā, gan arī galda tenisu spēlējis. Nu, teiksim tā, nu, ir jomas, kur es esmu bijis daudz, kur un tāpēc arī nav tikai viens boks, kas ir skriešana, peldēšana un kas tikai nav. Bet, lai nav nevienam pārpratumu, tas ir lēmums. Nevelkam to kaķīt versies asti. Pasakam, kā ir. Tas nu, ir lēmums. Ejam uz supersmaksveriem. Dotajā momentā tas ir mans promotera lēmums, bet atkal skatāmies, kāda būs cīņa Glavatskis Okolijs. Okolijs jau uzvar, viņš paliek pa pasaules čempionu, viņš ir Anglis. Tur atkal ir cita tā Pandoras lādīta. Respektīvi, ja kruzervētā neparādās jauns izaicinājums, Jā. Okolija personā. Mm-hmm. Tad tu dodies uz supersmaksveriem. Un ķer Usiku. Pirms tam tā doma bija, bet kā treners izteicās, viņš saka, mums jābuksē, būtu interesanti, būtu nobuksēt ar Fury. Tas būtu interesantāk. Un tad, lai Usiks ķer mūs. Tas jau ir saruna procesā kaut kur sācies? Tas ir fantāzijas procesā. Tas ir fantāzijas procesā, jo viņiem jau ir Joshua, nu, tur viņiem ir savs darbs uz tuvāko gadu. Protams, bet nefantazējot, nesapņojot, mēs nekad netiksim pie saviem sapņiem. Tāpēc mums jāpafantazēja.